Bijušais Jēkabpils, tagadējais Austrumzemgales policijas iecirkņa priekšnieks Rolands Bērziņš zaudēs amatu. Lai gan pārbaude par policijas rīcību sievietes slepkavas Leona Rusiņa meklēšanā un draudu novēršanā vēl turpinās, valsts policijas priekšnieks jau pieņēmis pirmos lēmumus par amatpersonu atbildību. Un līdzīgas pārbaudes un aktīva rosība, mēģinot saprast, kas nogāja greizi, pašlaik ir daudzās iestādēs. Uz šīs nedēļas notikumiem Jēkabpils slepkavības ēnā atskatījās Aija Kīnca. Vēl pagājušo svētdienu raidījumā de facto Austrumzemgales policijas iecirkņa vadītājs Rolands Bērziņš pauda, ka viss darīts pēc labākās sirdsapziņas, taču intervijai nepiekrita. Tieši vēlme visu risināt pašiem, nevis ziņot vadībai un lūgt papildu spēkus, Bērziņam maksās iecirkņu priekšnieku amatu. Šajā situācijā viņa rīcība nebija pietiekama un attiecīgi arī šī atbildība viennozīmīgi ir jāuzņemās kā vadītājam. Ir īpaši ņemot vērā par to, ka mēģināja risināt lokāli, nevirzot jautājumu reģionālā un centrālā līmenī. Viņu zaudēs amatu, ar to ir jārēķinās, atbildība ir jāseko, bet arī skatīsimies, protams, kāda būs dienas pārbaudes, dienas izmeklēšanas rezultāti, arī citu iesaistītu amatpersonu. Jēkabpils iedzīvotāji turpina savas dienas gaitas, tikai tagad nu jau gandrīz ik viens zina, ka kaut kur klejo slepkava, kurš var atgriezties. Nogalinātās sievietes advokāti, kura pati ir no Jēkabpils, apliecina, ka ir bail par mirušās bērnu drošību. Tādas īziņas, ka aizvedīs bagāžniekā, neviens neko neuzzinās. Uz vietas ir bailes par bērniem? Ir bailes, jā. Žurnālā Ieva cita Rusiņa vajāta sieviete apšauba, ka viņš izdarīs pašnāvību. Viņš neapstāsies, viņš slepkavos vēl. Kāda viņam starpība sēdēt par vienu slepkavību divām vai trijām? Otrdien pretī ministru kabinetam pulcējās sievietes melnās kleitās ar sarkaniem ziediem. Šajā piketā centra Marta vadītāja Ilta Lāce runāja mirušās sievietes rakstītos vārdus. Viņa lasīja viņas iesniegumu ģenerāla prokuroram un tiesību sargam. Drīz vai liekas, ka Leons Rusiņš tiek aizstāvēts. Viņa mērķis ir mani iznīcināt, un to viņš neslēp. Policijas darbinieki parausta plecus, sako, ka darbojas tikai likuma ietvaros. Raidījumā, kas notiek Latvijā, gan policijas, gan prokuratūras vadība atzina, ka nebija neko dzirdējuši par Rusiņu, kaut gan viņš vajāja nevien pašu sievietu un kaimiņus, bet arī divas iestādes, kurās viņa strādāja. Pārbaude notiek arī prokuratūrā. Izpratnes trūkums. Negribēšana vai nevarēšana? Jūs kā virsprokurors nezinājāt par šo figurantu, par ko ir krimināli procesi vairāk, iesniegumi, es saprotu, kalniem tur ir bijuši? Nē, es nezināju par šādu kriminālu procesu, un tieši tāpēc es esmu Jēkabpilī. Tāpēc resursu centrs Mārta pieprasa darba grupu, kurā regulāri tiekoties visas iestādes ziņotu, kādi gadījumi nonākuši katras redzeslokā. Bet krīžu centros zvanu skaits pieaug no dienas dienā. Sievietes nebaidās, zvana, lūdz palīdzību un aizsardzību. Pērn centrā Marta sniegts rekordliels atbalsts, rehabilitētas gandrīz 700 sievietes. Te uzsver, jau pat laban lēmumu par varmākas nošķiršanu var pieņemt pašu policisti bez cietušās iesnieguma. Un ir citi panti, kas ļauj izolēt varmāku. Jāizmanto šie krimināla likuma panti, kas par to runā. Jautājums, vai viņi tiek izmantoti, vai tas noziegums, jautājums ir par attieksmi, vai mēs uztveram, ka noziegums pret sievieti, vardarbība pret sievieti pat tiešām ir nopietns. Tieslietu ministra paziņojusi, ka visas šīs lietas tiesā jāskata steidzamības kārtā un vardarbībai pret sievieti piemērojama nulles tolerance. Aija Kīnca, Ainis Kupčs, Latvijas Televīzija. Un jau vēstījām, ka Saeimā ir iesniegti vairāk likuma grozījumi, kas paredz gan vardarbību ģimenē izmeklēt prioritāri, gan palielināt sodus par draudiem un vajāšanu. Kvalificējot to kā noziegumu, tas ļautu vajātājiem piemērot pat 3 gadus ilgu cietumsodu. Savukārt centrs Marta plašā kampaņā sācis skaidrot mītus par Stambulas.